Labdien, Ozolnieku Baptistu draudzē! Prieks, ka šodien var sludināt savā draudzē, un prieks, ka jūs varat dzirdēt, ko Dievs likt man sirdi šodien. Prieks, ka arī var sludināt latviešu valodā. Es biju viena draudze pagājušu svētdien, kur es sludināju, tas sauc par Atver durvis Baptistu draudzē. Un kad viņi sāka viņa divkalpojums, viņi dziedāja to dziesmu, varbūt jūs zin šo dziesmu. Ak, kad prieks piederēt Dieva ģimenē. Un kad viņi sāka dziedāt to dziesmu angļu valodā, es skaļi latviešu valodu dziedāju. Un mans sirdi bija tieši pie jums, un mans domas pie jums. Un es arī lūdzu Dievu par jums. Un mums te labi iet. Mēs skaitam arī nedēļas, kad es būšu kopā ar jums. Pirmā svētdiena aprīli es būšu Ozolnieku Baptistu draudzē, ja Dievs dod, jau nopirkam biletes. Un, bet kamēr es esmu Amerikā, es sāku sludināt ar vienu vairāk un dažādas vietas. Drīz es braukšu uz Floridā, tur satiek ar dažādas draudzes, kas mums sponsorē. Un visu šo laiku arī Linda strādā, viņa strādā to bērnu dārzā, kopā ar divgadniekiem, trīs, četri gadniekiem, mazi bērni. Un jā, mēs gaidam tā diena, ka mēs varam būt kopā ar jums. Tad nu, sveiciens no manis, no Linda, Emilija, Lukas, Tomas. Un jā, šodien no Bībelē lasīsim no apustuļu darbi. Apustuļu darbi. Un mēs lasīsim no pirmā nodaļa, no pirmā līdz 11. pantam. Apustuļu darbi, viens, no pirmā līdz 11. pantam. Bet sāksim ar lūkšanu. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, paldies par draudze. Un Dievs, paldies par brālu un māsas visu apkārt pasaulē. Arī brālu un māsas šeit Amerikā un Un, Dievs, mēs esam pateicīgs, ka mēs esam viena ģimenē, un Devis Tēvs, Tu esi mūsu brīnišķīgi mīloši Tēvs. Un, Dievs, mēs lūdzam šodien, ka Tu runā ar mūsu sirdīs, ar vārtu. Un, Dievs, es lūdzu, ja Tu palīdz, ja ir kāds, kas vēl nepazīst Jēzus, Dievs, lai šodien viņi sāk ticēt viņam. Dievs, lai Tu dāvāt viņam jaunu dzīvē, Jēzu Kristu. Dievs, atjauno mūsu sirdīs, mūsu misiju, Dievs. Es lūdzu, lai Tu uzrunas mūsu sirdīs. Mēs to lūdzam Jēzus Kristus vārtā. Āmen. Tad labi, lasīsim no Dieva vārds. Apustuļu darbi viens. Pirmajā grāmatā Teofilu. Esmu stāstīju par visu, ko Jēzus darījis un mācījis no pašu sākuma līdz tai dienai, kad ar svēto garu devis pavēles apustuliem, ko bija izredzējis, viņš tika uzņemts debesīs. Tiem viņš arī pēc savam ciešanam ar daudz skaidram zīmēm bija dzīves parādījis un 40 dienas viņu vidū redzēts runājis par Dieva valstību. Un tos sapulcinājis, viņš tiem pavēlē neaiziet no Jeruzalemes, bet gaidīt tēva apsolījumu, ko jūs tā viņš sacīja no manis esat dzirdējuši. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīti ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Tad tie, kas bija kopā, viņam vaicāja, kungs, vai tu šīnī laika atkal uzcelši Izrēlam valstību? Viņš tiem atbildēja, nav jūsu daļa zināt laikus vai brīžus, ko tēvs nolicis savā paša varā. Bet jūs dabūsit spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums, un būsit mani liecinieki kā Jeruzalemē, tā visa Judēja un Samārija un līdz pašam pasaules galam. To sacījis viņš tiem redzot, tika pacelts, un padebis viņu uzņēma prom no viņu acīm. Kad tie viņam aizējot, cieši skatījās uz debesīm. Lūk, pie tiem stāvēja divi vīri baltās drēbēs. Tie sacīja, Galilieši, ko jūs stāvāt skatīdāmies uz debesīm?
Šis Jēzus, kas uzņems prom no jums debesīs, tāpat nāks, kā jūs viņu esat redzējuši debesīs aizējam. Amen. Jā, šeit šajā rakstu vietu mēs varam redzēt misiju, ko Jēzus Kristus deva draudzē. Un arī kā viņi var izdarīt šo darbu. Viņam bija ļoti vienkārša stratēģija. Stāstīt pasaule labu vēst par Jēzu Kristu. Tas bija viņa uzdevums. Un šīs ievādes ir interesanti. Tas bija rakstīts viens cilvēks Teofils. Dievs lika Lūkas sagatavot materiālus un viņš rakstīja. Un šeit ir rakstīts pirmā grāmata Teofila. Nu, pirmā grāmata bija Lūkas evaņģēlija. Un apustuli darbus, tas bija kā Lūkas evaņģēlija. Nu, tas turpinājums. Lūkas evaņģēlija stāsti mums, ko Jēzus sacīja, ko viņš darīja, par viņa ciešanas, par viņa augšāmcelšanās. Un apustuli darbi mums stāsta, ko Jēzus Kristus darīja ar svēto garu, caur viņa apustuliem un caur viņa mācekliem. Un tad viņš rakstīja, šis cilvēks sauc Teofils. Teofils laikam bija kaut kāda, nu, varbūt Roma ierednis vai tāds cilvēks, tāda valstība, bet valdības. Bet Teofils, tas vārds nozīmē cilvēks, kas mīl Dievu. Cilvēks, kas mīl Dievu. Teo, Dievs, fīl, mīls. Nu, tas cilvēks, kas mīl Dievu. Un nu, protams, šīs vēstuli ir rakstīts cilvēkiem, kas mīl Dievu. Vai tu mīli Dievu? Tad šīs vēstules arī priekš tevis, priekš manis. Un šeit viņš pirmā lieta, ko es gribu stāstīt šodien šo svētrunu, nu, teiksim, pirmais punkts, ir tā, ka mūsu ticība, kristīga ticība, ir balstīts uz faktiem. Tas nav kaut kāda, nu, vienkārši teorija, ko cilvēks paņem no gaisa, bet kristīga ticība ir balstīts uz faktiem. Nu, trešais pants, tiem viņš arī pēc savam ciešanam ar daudz skaidrām zīmēm bija dzīves parādījies, un 40 dienas viņu vidū redzēts runājis par Dieva valstību. Lūkas, viņš bija ārsts, un varbūt viņa tajā laikā medicīnas nebija tik attīstīts kā šodien, bet viena lieta, ko Lūkas, ko viņš zināja, ir, ja cilvēks ir mīris, un vai cilvēks ir dzīvs, un viņš apgalvoja, viņš teica, ka Jēzus Kristus, viņš bija mīris. Un tagad viņš ir dzīvs. Un tā bija kā acu liecinieks. Bija rakstīts šeit skaidra, ar daudz skaidram zīmēm par šo lietu, par Jēzus Kristus, par to, ka viņš bija nomira. Nu, lasīsim no Lūkas evaņģēliju. Tas, nu, pirmā grāmata, ja, Lūkas evaņģēlija, 24. nodaļa, 36. pants, un skaidram zīmēm, ja, par Jēzus Kristus pēc viņa augšāmcelšanas, viņa māceklis runāja sava starpā, un tā 36, ja, bet tie ļoti, un kad viņa runāja par šim lietām, Jēzus pats stājas viņu vidū, un viņam sacīja, miers ar jums. Tā ir Lūkas evaņģēlija 24, 36 un 37. Bet tie ļoti izbijas, baļojās, un viņam šķīta, ka garu redzot. Un viņš tiem sacīja, kāpēc esat tā izbijušies? Un kāpēc tāda šaubas cēlas jūsu sirdīs? Redziet manas rokas un manas kājas. Es pats tas esmu. Aptaustēt mani un apskaitiet, jo garam nav miesas un kaula, kā jūs redzat man esam. Un to sacījis viņš tiem radīja savas rokas un kājas, bet kad tie to aiz prieka vēl neticēja un brīnījies, viņš tiem sacīja, vai jums šeit ir kas ēdams? Un viņi tām pasniedza gabalu cepta zivs un tīru medu. Un viņš ņēma to un ēda to, viņam redzot.
Pēc tam viņš tiem sacīja: šī ir tie vārdi, ko es jums esmu sacījis, vēl pie jums būdams, ka visam bija notikt, kas par mani rakstīts Mozus bauslībā, prāviešos un dziesmas. Tad viņš tiem saprašanu atdarīja, un tie rakstus saprat. Un tiem sacīja: tā stāv rakstīts, ka Kristum bija cieši un augšam celties no miroņiem trešā dienā, un tā, un kā viņa vārdu būs sludināts atgriešanas un grēku piedošana visam tautam, iesākot no Jeruzalemes. Un jūs esat liecinieki tam visam. Nu, šeit mūsu ticība, mūsu kristīgas ticības, tas nav kaut kāda lieta, kas nu, vienkārši kā nāk no kaut kāda sapnis vai no kaut kāda iedvesmojums. Cilvēki, viņi pazīst Jēzus, viņi bija kopā ar viņu, viņi staigā ar Jēzus, redzēja viņa brīnumdarbus, viņi dzirdēja viņa mācības, viņi bija acu liecinieks viņa nāves. Kad viņš nomira pie Kristus, viņa lika šķepu uz viņa sānis un noņem viņu no krustu un ielika viņa kape, viņš nomira. Un tad viņa arī bija acu liecinieki par viņa augšāmcelšanas. Pēc tam viņa redzēja viņa dzīves, viņa taustīja viņu. Viņš redzēja, ka viņš ēda, viņš dzirdēja viņa balsis, viņš bija tur, tāpat viņa telpā. Un viss šis lietas palīdz mums saprast, ka tas bija fakts. Un vēl kopā ar to ir brīnišķīga lieta, ka mūsu ticība ir balstīta uz šiem faktiem, kur bija acu liecinieki, bet šeit ir arī rakstīts, ka Dievs atdarīja viņa saprašanas, un viņa sāk saprot, kas ir rakstīts Bībelē. Viņa akla acis bija atvērts par garīgām lietām. Tas lietas iepriekš, ko viņa nesaprot, tagad viņa saprot. Tas ir tā brīnišķīga diena, kad Dievs atvēr mūsu saprašanas par patiesību, kas ir Dieva vārds. Un mēs saprotam, ka jā, tā ir patiesība. Dievs viņa garu runā ar mūsu sirdi, un mūsu sirds deg par šo. Mēs zinām, ka tā ar Dieva svēto garu liecība mūsu sirdī. Mēs saprotam, ka šī ir patiesība. Arī šeit mēs lasam, ka viss, kas bija prāvietots par Jēzus Kristus, par viņa nāve, par viņa augšāmcelšanas, tas arī tik piepildīts. Ir ļoti daudz prāvietojums Bībele, nu, kas jau ir piepildīts. Un tas liecināja par to, ka Dieva vārds ir patiess. Un tā ir tā pirmā lieta, ko es gribu minēt šodien no šo rakstu vietu. Ir tā, ka mūsu ticība ir balstīta uz faktiem. Bija viens mācītājs, sauca James Boyce. Un viņš dēvē nu, četras pakāpienas, tas loģika par mūsu ticību, kristietību. Pirmā lieta, viņš teica, ka augšāmcelšanas ir fakts. Bija daudz simt cilvēku, kas viņa redzēja, kas bija acu liecinieki, un arī pēc tam viņa dzīvē tika mainīts. Augšām celšanas dēļ viņa vairs nebija tas pats, kā bija iepriekš. Dievs mainīja viņa sirdīs un viņa dzīvē. Otra lieta, kurš tā, ka augšām celšanas ir fakts, tas pierādīja, ka Jēzus Kristus ir Dievs. Tikai Dievam ir varu par nāves un dzīvību. Un tā mēs saprotam, ka tieši, ka Jēzus saka, nu, Jēzus Kristus ir Dievs. Un trešā lieta, tā, ka Jēzus Kristus ir Dievs, viņa vārdi, ko viņš runāja, un viņa mācības ir paties. Dievs ir Dievs. Viņš zin visu. Viņš ir viszinošs. Un to, ko viņš teica, ir pareizi. Un tā, ka Jēzus Kristus ir Dievs, viņa vārdi ir paties, un mēs varam uzticēt tam. Ceturtā lieta tā, ka Jēzus Kristus vārdi ir paties,
Loģiski, mums ir jābūt paklausīgiem, jo tā ir patiesība. Mūsu kristīga ticība ir balstīta uz patiesību. Otra lieta, ko es gribu redzēt no šo rakstu vietu, ir daudz lietu šo rakstu vietu. Es domāju, ka var mācīt 3-4 svētdienas no šo viena rakstu vietu. Bet otra lieta šodien, ko es gribu redzēt, ka kristīga ticība spēka ir svētā gara spēkā. Apustulu darbi 1, 4 un 5. Un to sapulcinājus, viņš tiem pavēlēja neaiziet no Jeruzalemes, bet gaidīja tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksit kristīti ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Mūsu kristīga dzīve ir par svēto garu, kas var pārmainīt mūsu dzīvē. Kristīga dzīve nav tā, ka, man ir jācenšos darīt labāk. Man ir jācenšos dzīvot tīra, skaista dzīve savā spēkā. Es cenšos. Tā nav kristīga dzīve. Kristīga dzīve ir tā, ka mēs paļaujamies uz svēto garu spēku, lai dzīvotu kristīga dzīvē. Jo mēs esam grēcīgi. Mēs esam bezspēcīgi to darīt. Mēs nevaram. Un tas ir jātikt izdarīts ar svēto garu spēku. Mums ir jāpaļaujas uz viņu. Es gribu lasīt no vēstule galātiešiem, lai atgādinātu mums par šo lietu. Vēstule galātiešiem 2. Nodaļa 20. Pants. Līdz ar Kristu esam krustā sists. Bet nu nedzīvoju es, bet mani dzīvo Kristus. Bet cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dieva dēlu, kas mani ir mīlējis un nodēvies par mani. Man ir jāpaļaujas uz Jēzu un viņa taisnības. Mana taisnības tas neder. Es identificēju ar Kristu, ar viņa nāvi un ar viņa taisnības. Un bez viņa es neko nevaru darīt. Es gribu atgādināt jums par Jāņa evaņģēlija 15. Nodaļu. Atceries šo rakstu vieti Jāņa evaņģēlija 15, 4 un 5. Jēzus saka, palieciet manī un es jūsos. Kā zārs nevar nes augļus no sevis, ja tas nepaliek pie vīna koka. Tāpat arī jūs, ja nepaliek manī. Es esmu vīna koks, jūs tie zari, kas mani paliek, un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs nenieka nespējat darīt. Mums ir jāpaliek pie Jēzu. Kas tas nozīmē? Mēs nedrīkstam paļauties ar savu spēku, jo mēs esam vaiši. Mēs nevaram paļauties uz mūsu skaista programmas draudzē, gudri taktiks, baznīcas darbu, kā būt pievilcīgs cilvēkiem, paļauties uz to, vai uz skaistu ēku, skaistu baznīcu. Brīnišķīga kūri. Tādas lietas mēs nevaram teikt, jā, es likšu savu cerību, kā draudze, mēs būsim auglīga draudze, un cilvēki nāk pie Kristus caur tām lietām. Bet mums ir jāpaļaujas uz svēto garu. Mums ir jāmeklē viņu caur lūgšanu.
Un kā draudze, ja mēs gribam, lai cilvēki nāk pie Kristus, ja mums ir tā vēlme, lai cilvēki aug garīgi, nu, lai draudze aug, aug garīgi un skaitliski. Bet kā tas var notiek? Tas sākums, tas pamats ir lūgšana. Mums ir vajadzīga svēto garu palīdzību. Mums ir jālūdz par pazudušu cilvēku, kas ir mūsu ģimenes un par mūsu kaimiņu, kas vēl nepazīst Jēzus. Tā ir garīgs darbs un garīga cīņa un tā ir vinēts ar lūgšanu. Tā ir vinēts un tas notiek ar Dieva vārds. Svētais gars runa ar viņa vārdu Bībelē. Un tagad ir februāri. Varbūt daži no jums ir janvāri, ir sākuši kādu jaunu Bībeles lasīšanas programmu. Kā jums iet? Nu, es ceru, ka labi iet. Es dzirdēju no viena cilvēks, ka viņa pabeidza viņa lasīšanas programmu un viņa sāk no jaunu, lai lasītu ar Bībelē šogad. Varbūt jums nav nekāda lasīšanas plāns, varbūt jums nelāsa Bībele, bet tad kā jūs var paliek pie Jēzu? Kā jūs var paliek pie vīna koks? Jūsu augli nebūs labi, ja nepaliek pie Jēzus ar lūgšanu un Dieva vārdu lasīšanu. Tas ir vajadzīgs, tas ir tāda neatņem sastāvdaļa no auglīga, kristīga draudze un dzīve. Kadreiz mēs liek tāda pārsvaru, pārliela uzsvars uz semināri. Kā var būt auglīgs un kā draudze var augt. Un citreiz mēs ir tā tendence, lai izpētīt internete, kā to darīt. Tā vieta mums ir jāizpētē Dieva vārds un ieguldīt laiku lūkšanā. Kadreiz cilvēks domā, ka ir jābūt populārs, lai būtu veiksmīgi, bet Dieva vārds saka, mums ir jābūt ticīgs, uzticīgs Dieva vārds. Es ticu, ka ja mēs tā daram ar lūkšanu Dieva vārds un ja mēs esam uzticīgs, tad mēs varam arī saņemt spēku no Svēto garu, lai izpildītu Dieva gribu šajā pasaulē. Tā ir Dieva griba, lai mēs esam auglīgs. Tā tēvam patīk. Un tā, ja tas ir viņa gribu, tad ja mēs lūdzam par to, ja mēs dzenāmies pēc to, tad viņš arī dos. Es ticu. Trešā lieta, šeit šajā raktavietā, draudzes mērķis bija, lai pasludināt labu vēstu par Jēzu Kristu. Tā ir pats galvenais, pat svarīgāka lieta, ko mēs varam darīt caur mūsu dziesmam, caur mūsu dievkalpojumu, caur mūsu svētdienu skolu, caur mūsu nometnēm, caur mūsu vasara Bībeles skolu, caur mūsu sadraudzību, pasludināt labu vēstu par Jēzu Kristu. Lasīsim no 6. līdz 8. pantam. Ja kas nepaliek... Apustuļu darbi, pirmā nodaļa, no 6. līdz 8. pantam. Tad tie, kas bija kopā, viņa vaicāja, kungs, vai tu šīni laika atkal uzcēli Izraēlam valstību? Viņš tiem atbildēja, nav jūsu daļa zināt laikus vai brīžus, ko tēvs nolīdz savā pašā varā. Bet jūs dabūsit spēku, kad svētais gars būs nācis par jums, un būsiet mani liecinieki kā Jeruzalemē, tā visa Judējā un Samārijā un līdz pašam pasaules galam. Tie mācekļi viņi meklēja zemišķīgu valstību. Viņi gribēja, lai Jēzus kļūtu par ķēniņš un lai viņš
būs tāda uzvara par romiešiem. Un, nu, viņa sapnoja par tā dienu, nu, kā Dāvids, kad viņš bija ķēniņš, vai nu, vēl labāk, kad Zalamāna laikā, kad viņa bija tā zelta perioda viņa vēsturē. Un viņa meklēja, un viņa gaidīja, un viņa lūdza Jēzus šeit tagad, nu, tagad ir laiks. Un Jēzus viņu atgādināja, ka ir vēl lielāka valstība, ir garīga valstība, kas tagad sākas. Un viņš meklēja sūtnis, viņš meklēja vēstnesis, lai būvēja to valstību. Un tas ir vēl brīnišķīgāka valstība, jo tas ir mūžīgs. Un tas iet ne tikai Jeruzalemē un Izrēlu viņa laika, bet tas iet visapkārt pasaulē uz visiem cilvēkiem, tautam un valodam un ar gadsimtiem, un tas stāv mūžīgi. Un Jēzus Kristus meklēja sūtnis, lai dibinātu to valstību. Un mūsu šodien tā arī ir jābūt mūsu saprašanas, ka mūsu vislielākā nozīme mūsu draudzē ir, lai būvēja šo valstību, lai stāstītu cilvēkam labu vēstu par Jēzu Kristus, lai viņi atgriež no grēkiem, lai Svētais Gars ienāk viņa sirdi un mainīt viņa dzīves, lai viņa grēks tiks piedot, viņa kļūs par Dieva bērni. Mūsu primāra mērķis nav, lai mainītu Latvijas morāla fokus. Mūsu galvenā mērķis nav, lai atvieglot sāpes vai nabadzības. Mūsu galvenā mērķis nav, lai... Šeit ir interesanti, tagad politika Amerikā ir tās teiciens, make America great again, nu, darīt Amerika varēns vēlreiz, jā, un, bet tā viss šis lietas paņem mūsu uzmanību projām no mūsu galvena mērķis. Un tā ir, lai stāstītu labu vēstu par Jēzu Kristu. Un mūsu uzdevums ir, lai stāstītu visiem cilvēkiem par Dieva mīlestību. Tāda vēsts par Jēzus Kristus krustu nav ierobežots, nav nekāda nacionāla robežas, politikas, tautības, ekonomika, slānus. Tas vēsts ir priekš visiem cilvēkiem. Gan Latvija, Amerika, Krievija, Sīrija, Vidāzija. Visiem ir jādzird par Jēzu Kristu. Pirmā nodaļa, 8. pāns, bet jūs dabūsiet spēka, kad Svētais Gars būs nāci pār jums. Un būsit mani liecinieki, kā Jeruzalemē, tā visa Judēja un Samārija un līdz pašam pasaules galam. Tas man atgādināja, kā akmens, ko tu met dīķis, plunkt, nu, tas plunkt, tāds ir Jeruzalemē. Un tad tie vilni, kas iet ārā, tas ir Samāri, Judēji, un tad līdz pagāniem mēs. Tas evaņģēlija ir jāizplatīt. Tas arī ir jānotiek šodien. Paldies Dievam, ka mums bija tāda iespēja atbalstīt cilvēki no mūsu draudze uz viņa misionāri darbus. Un ir labi, ka mēs varam atbalstīt mūsu svētdienu skolu, mūsu Jeruzalemē, mūsu draudzē, mūsu kaimiņiem un ģimenē. Un mēs varam arī atbalstīt darbu, kas notiek skolās un pansionātas. Un arī tālāk uz citām valstīm. Lai Dievs dod, lai no mūsu draudzi ar vien vairāk tie misionāri, kas iet ārā, lai mūsu draudzi var piedalīties misionāru darbu citas valstīs. Bet ir jautājums, kad bija pēdējā reize, kad tu dalīji evaņģēliju ar cilvēkiem?
Kad bija pēdējā reize, kad tu stāstīji citiem par Jēzu? Ļoti bieži mēs investējam vairāk uz izklaide nekā evangelizāciju. Ceturtā lieta, pēdējā lieta, ko es gribu minēt no šo rakstu vieta, ir tā, ka kristīga ticība ir tas degviela, kas palīdz tas iet uz priekšu, bija šīs apsolījums par Jēzus Kristus atnākšanu. 9. pāns, to sacīs, viņš tiem redzot, tika pacelts un padevs viņu uzņem prom no viņa acīm, kad tie viņam aizējot, cieši skatījās uz debesim, lūk, pie tiem stāvēja divi vīri baltās drēbēs. Tie sacīja, galilieši, ko jūs stāvāt skatīdāmies uz debesīm? Šis Jēzus, kas uzņems prom no jums debesīs, tāpat nāks, ka jūs viņu esat redzējuši debes aizējām. 40 dienas Jēzus Kristus bija kopā ar viņam, un pēkšņi viņš iet uz augšu, caur makoņiem, atpakaļ uz debesīm. Visi tie mācekļi skatās uz augšu. Man liekas, ka viņi bija bailes skaties uz leju. Viņi skaties. Viņi zina, ja viņi skatās uz leju un uz viens otram, viņi saprot, ka tagad viņam ir jauna nodaļa viņa dzīvē. Viņam jāsāk izpildīt to, ko Jēzus viņam pavēlēja. Un kamēr viņi skatās uz augšu, divi vīri, baltas drēbes, parādījies pie viņam un atgādināja stāsti, ka viņš atnāks kādu dienu. Jēzus reiz atnāks. Un tas ir jābūt tāda stimuls, lai mēs esam aizņemti izpildīt viņa pavēle. Jo viņš atnāks. Un tas būs pēkšņi. Tas būs kā pārsteigums. Mēs nezinām, kad tas būs. Varbūt šodien. Un tad būs laiks dod atskaite, tad tas arī nozīmē, ka šis atvērt durvis, lai būtu paklausīgam mūsu kungam, var tagad būs ciet, būs par vēlu stāstīt ģimenei, stāstīt draugam par Jēzu, būs par vēlu sūtīt misionāri, būs par vēlu iet pats kā misionārs. Šis laiks būt paklausīgam tam kungam beidzas, kad Jēzus atnāks. Un viņa atnākšana ir jābūt tāda liels incentīvs, liels tāds stimuls, bet man liekas, kas nav, tas nav. Jo cilvēki domā, ka jā, ir jau 2000 gadi, un viņš nav atnācis. Jā, es saprotu, ka viņš var atnākt šodien, bet laikam, ka viņš nenāk. Tā cilvēki domā, man liekas. Jo citādi, man liekas, ka mums būs tāds bišķiņ dedzīgāks. Par šo misiju, ko Jēzus mums ir devis. Bet mēs varam teikt, labi, varētu būt vēl 100 gadi, 200 gadi, 300 gadi pirms Jēzus Kristus atnākšanas, bet cik gadi tu būsi šeit? Mēs neesam apsolīti, ka mēs būsim šeit vēl vienu dienu. Varbūt šodien mēs nomirsim. Dzīve ir īs. Dienas skrien tik ātri. Un pēkšņi mums vairs nebūs laiks izpildīt šo pavēli, jo mūsu dzīve beidzās. Un tas var beigt, mēs nezinām. Tas arī jābūt stimuls, lai būtu paklausīgam mūsu kungam. Arī es gribu teikt, un atgādināt jums šo lietu, ka dzīvot kopā ar Jēzus ir brīnišķīga lieta. Es esmu ļoti pateicīgs, ka es pazīstu Jēzu. Ka es zinu, ka es nomiru, es būšu kopā ar Dievu debesīs. Es esmu ļoti pateicīgs un man sirds ir ar mieru, ka es stāvēju Dieva priekšā zem Jēzus Kristus asinis. Es esmu taisnīgs viņa priekšā. Mans grēks ir piedots. Man nav bailes.
Nav bailes par nāvi. Es zinu, ka Dievs nav dusmīgs ar mani. Man ir mīrs ar Dievu. Viņš dod mīru sirdi. Viņš man dod prieku. Es gribu teikt, ka kristīga dzīve ir brīnišķīgs. Viņš dod man gudrību. Viņš man vada. Es varu labi gulēt pa nakti. Es varu atpūsties viņa rokās. Vai, kristīga dzīve ir laba dzīve. Un ja es nestāstīju mani draugus un manu ģimene par šo labu dzīve, tad man ir žēl, ka viņam nav tas, kas man ir. Viņam ir jādzīvo ārpus Kristu. Un cik gadi mēs to atļāvu viņam iet un dzīvo tumsībā, kad mums ir gaisma. Mēs varam dalīt šo labu vēstu. Un viņi arī var nākt pie Dieva, un viņi arī var saņemt piedošanu un mieru un prieku. Ja man ir kaut kas tik labs, un es varu dot viņam pa velti, tas ir bēdīgs, ja es to nedarīju. Viss šīs lietas ir jābūt tā degvielas, kas palīdz mums būt dedzīgs, lai dalīt labu vēstu par Jēzu Kristu. Labi, kopsavilkums. Ir brīnišķīgi zināt, ka mūsu ticība ir balstīta uz faktiem. Tas nav tikai kāda laba kompleks, labas idejas, kas dod, nu, šķiet, ka labi iet kopā. Nē, tas ir balstīts uz faktiem, acu liecinieku, kas to ir redzējis un taustījis un pieredzējis. Kopā ar to ir tik daudz prāvietojums, kas tika piepildīt Jēzu Kristu, un viņš arī atver mūsu acis par garīgām lietām, un viņa gars apliecina mūsu sirdis par to patiesību. Otra lieta, vai es strādāju, vai es kalpoju svētā garā spēkā, vai es vienkārši paļaujos uz savu gudrību, savus talantus, savas, nu, vienkārši iet automātiski ar mana garīga dzīvē. Tas ir kā ritenis. Bērni, viņi iet ritenis ar tiem palīga riteni. Un tas viņam ir jābūt, lai viņi nekrīt. Bet īstenība kristīga dzīvē, mums ir jābūt šis riteni visu mūsu dzīvē, mums ir jābūt cieši klāt pie Jēzu Kristu. Ja mēs neesam kopā ar viņu lūkšanu un viņa vārdu, mēs nevaram iet pa taisnu. Mēs nevaram nest augļus. Bet bieži mēs domājam, es esmu pieredzējis kristietis, man nav jālasa katru dienu. Es varu lasīt, nu es varu vienkārši apmeklēt baznīcu vienreiz nedēļu, un viss būs labi. Es zinu, ko es daru. Viss ok. Nē. Tad tu paļaujies uz savu gudrību, tu paļaujies uz savas pieredzes, un tu nepaliek pie Kristu katru dienu. Tev jāpaliek cieši klāt pie Jēzus, lai tu paliek pie Jēzus un svēto garu spēku. Daudz lietas notiek pasaulē ar politiku, ar valsti, ar vakara ziņas, kas var paņem mūsu uzmanību projām no mūsu misiju. Lai Dievs palīdz mums. Paliek pie misija, kas pirmā draudze bija. Lai Dievs dod jums brīnišķīga gara augli, lai Dievs sveitīt mūsu draudze, lai mēs varam augt garīgi, skaitliski, lai Dievs dod mums spēku, lai Dievs dod mums dedzību. Jēzus Kristus drīz atnāks. Būsim paklausīgs. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, paldies par šo vārdu Bībelē. Dievs, paldies par svēto garu, ka mums tas nav jādara savu spēku, mēs varam gaidīt uz Tevis. Mums vienkārši ir jābūt paklausīgs Tev. Dievs, vadi mums. Dievs, palīdz mums būt Tava vārda katru dienu. Dievs, piedoda mums, kur mūsu prioritātes bija savādāk. Dievs dod mums gudrību, lai saprot, ka
Tas ir vajadzīgs katru dienu un sardienu. Dievs svētīt mūs. Dievs, es lūdzu, lai tu dod arī ticību tiem, kas vēl netic. Dievs, atver viņa garīgas acis. Dievs, izglāb viņa dvēseli. Paldies par Jēzus Kristus, mūsu kungu un glābēju. Un mēs to lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Āmen. Lai Dievs jūs svētī.